tie, kur nav redzēti, tad laimīgi jauno gadu, jo dažiem mēs tiekamies šogad pirmo reizi. Ir pagājis 2015. Gads, sācies 2016. Un ir pienācis laiks atskaitīties un izstāstīt, kā ir klājies pensiju pārvaldītājiem 2015. Gada laikā. 2015. Gads bija ārkārtīgi interesants, ārkārtīgi izaicinošs ar vairākām jaunām lietām, kas salīdzinoši pret 2014. Gadu. Un, ja tā īsumā mums ir sanācis veselas 9 interesantas lietas. Proti, 15. Gads finanšu tirgos bija salīdzinoši svārstīgs, teiksim, ar ļoti atšķirīgiem darbības rezultātiem salīdzinoši pa kvartāliem. Tāpat arī bija virkne ar izmaiņām likumdošanā, proti palielinājās iemaksu apjoms otrajā līmenī, kā arī tika veikts izmaiņas ministra kabineta noteikumos, un sākot ar 2015. Gada 1. Janvāra tiek pēc atšķirīga principa tiek aprēķināta atlīdzība pensiju pārvaldītājiem. Lūk, un tad detalizētāk par otrā līmeņa plāna rezultātiem pastāstīs Jānis Rozerkals, kurš ir Komercbanka asociācijas ieguldījumu pārvaldes sabiedrību komitejas eksperts. Jā, tātad atdevas rādītāji otrā pensiju līmeņa plāniem pērnajā gadā bija pa visu nozari vidējais rādītājs bija nedaudz zem 2%, 1,93% visiem plāniem kopā. Garākos termiņos atdevas rādītāji ir pat augstāki, virs 3% gadā, gan 3 gadu, gan 5 gadu, gan 10 gadu periodos. Tiesa gan šis, te, kā jau Lūdzu minēja, pērnā gada rezultāts slēpīs sevī patiesībā ļoti liels svārstības, kas ir saistīts, protams, ar svārstībām pasaules finanšu tirgos. Pērnais gads sākās ar ļoti strauju cenu kāpumu. Pirmajā ceturksnī, kas pirmajā ceturksnī vienkārši bija fantastisks atdevis ziņā. Ja? Pēc tam pārējais gads, ja, tiešām to varētu ar amerikāņu kalniņiem salīdzināt. Ja? Tu bija tāds svārstības abos virzienos, ja, augšā lejā, bet tam diezgan asas un diezgan īsos laika periodos. Ja? Bet savākot gada rezultātus kopā, ja varam secināt, ka līdzīgi pārvaldītāji ir strādājuši ļoti labi, visi plāni ir uzrādījuši pozitīvu atdevi. Tas ir neto rezultāts, ja? tas ko savā kontā redz klients, ja? Paskatoties, piemēram, Latvija LV mājaslapā. Nu tā, ja skatāmies, kā tad tas izskatās naudas izteiksmē. Pērnajā gadā iemaksas otrajā pensiju līmenī, ja, tātad ir pieaugušas, ja, līdz ar to, ka pieaug arī iemaksas likme, ja, un kopējās papildus iemaksas schēmā caur Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru bija aptuveni 290 miljonu eiro. Ja, bet kopā otrā līmeņa aktīvi pērnajā gadā pieauga par 327 miljoniem. Tad šī starpība, 37 miljoni, tas ir tīrais neto investīciju rezultāts. Proti tas, kas ir nopelnīts pateicoties līdzekļu pārvaldītāju darbam finanšu tirgos. Un vēl viena lieta, ko gribētos uzsvērt, ir, ka tiešām šo vajadzētu visiem iegaumēt, ja to, ka otrā līmeņa uzkrājums pieauga divos veidos. Ja, tas ir tā kā divi avoti, ja, teiksim, no kuriem iepūst šie papildus līdzekļi, ja, gan visā schēmā kopumā, ja, gan arī katra individuālajā kontā. Tas ir viens ir šīs te iemaksas, ja, ko teikt, tā ir tā stabilā, ja, tā tad naudas plūsma, ja, plus investīcija rezultāts. Ja, un, ņemot, skaitot kopā, ja, šo visu vidējais uzkrājums uz vienu dalībnieku otrajā pensiju līmenī pagājušajā gadā ir pieaudzis par drusku vairāk kā 15%. Tā kā tas ir tiešām ļoti jūtams pieaugums. Ja, ko mēs ar to gribam teikt, ja, ka tiešām šie uzkrājumi aug strauji un kļūst par tiešām ļoti nopietnu katra schēmas dalībnieka teiksim, kopējo finanšu aktīvu. Ja runājam par to, kas
kā ir ieguldīti otrā pensiju līmeņa aktīvi, tad jā, ir notikušas izmaiņas investīciju struktūrā. Viena tāda zīmīga lieta, ko gribētos pieminēt, ir to, ka līdzekļu pārvaldītāji uz gada beigām samazināja risku līmeni pensiju plānos. Tas vislabāk ir redzams tajā, ka samazinājās par apmēram 6% gadu laikā ieguldījuma apjoms akciju tirgu. Ja, proti, tas nozīmē, ka pārvaldītāji ir sekojuši līdz notikuma attīstībai finanšu tirgos ja, tātad un spēruši soļus ja, teiksim, riska ierobežošanas virzienā. Pārējās aktīvu klasēs tās izmaiņas nav bijušas tik lielas, ja, vienīgi ir, kur tad ir palikusi šī nauda no akciju pārdošanas pēdējā ceturksnī. Ja, jāsaka tā, ņemot vērā ļoti zemās procentu likmes, tad uz brīdi pārvaldītāji ir nolēmuši ieņemt tādu nogaidošu pozīciju, ja, teiksim, ir palielinājies brīvo naudas līdzekļu skaita apjoms. Bet, protams, tas atkal dod iespēju, tā teikt, ir savs spūveris, ja, teiksim, ko lietā, ja, teiksim, nākamajā gadā. Ja runājam par geogrāfisko investīciju izvietojumu, joprojām ar lielu pārsvaru dominē ieguldījumi Latvijā, un ieguldījuma apjoms Latvijā nav sarucis pērnā gada laikā, viņš ir palicis nemainīgs. Ir pieaudzis noteikti apjoms tiem ieguldījumiem, kas ir ne tikai valsts vērtspapīros, bet arī gan uzņēmumu vērtspapīros, ja, teiksim, gan riska kapitālā. Un šeit gribētos izcelt vairākas lietas, tiešām gan ieguldījums vairākos riska kapitāla fondos, kur līdzekļu pārvaldītāji ir aktīvi strādājuši, veikuši savu mājasdarbu, atraduši jaunas pievilcīgas investīciju iespējas. Gan arī gribētos izcelt Latvijas Energo zaļo obligāciju emisiju, kas no vairākiem aspektiem gan tas, ka tas ir tiešām ieguldījums mūsu valsts reālajā ekonomikā, ja, kā arī tas, ka šis ir viens no pirmajiem piemēriem Baltijā, kur investoriem ir iespēja veikt sociāli atbildīgas investīcijas. Proti šīs ir zaļās obligācijas un Latvijas Energo šo te caur obligāciju emisiju piesaistīto naudu izmantos tikai savu hidroelektrostaciju uzlabošanai, kas tātad mēs savā veidā rūpējamies arī par mūsu vides saglabāšanu. Un, ja runājam par komisijas maksām, šeit tiešām notika ļoti jūtamas izmaiņas šajā te mehānismā, kā tiek iekasētas līdzekļu pārvaldītāju komisijas, ja tās tika sadalītas, ja iepriekš bija tikai viena fiksētā komisija, ja tagad tā ir sadalīta divās daļās, kur ir fiksētā daļa ir būtiski samazinājusies, ja, tā aptuveni par trešdaļu, salīdzinot ar 2014. Gadu, ja, un ir ieviesta mainīgā atlīdzība. Ja. Savākot kopā gada rezultātus, varam secināt, ka kopējais komisiju līmenis ir samazinājies, proti schēmas dalībnieki ir ieguvuši no šīs te jaunās metodas ieviešanas pērnajā gadā. Un it īpaši, gan ja skatāmies kopējo komisiju līmeni, ja, teiksim, jo īpaši ņemam vērā, ka apmēram trešdaļa no pērnā gada komisiju apjoma ir šī te mainīgā komisija, kur, protams, tieši atkarīgi no investīciju rezultāti. Ja, tad, jo labāk pārvaldītājs strādā, jo arī vairāk nopelna gan klients, gan arī pats pārvaldītājs. Tāpēc šeit varam secināt, ja, ka kopējais komisiju līmenis ir samazinājies, un šis noteikti ir solis pareizajā virzienā, ja, kur gan plāna dalībnieku, gan līdzekļu pārvaldītāju intereses, tā teikt, ir ļoti labi saskaņots. Vēl viena tāda lieta, ko gribējās pakomentēt, ja, un ar to varat vairāk iepazīties arī pensiju apskatā.
ir gribētu parunāt par investoru psiholoģiju, par to, kā tiek uztvērtas svārstības finanšu tirgus. Piemēram, ir vairāk pētījumu veikti, ja, izcēla apskatā tikai dažus, ja, kur secinājums tāds, ka bieži vien cilvēkiem ir tendence pārliek fokusēties tikai uz to īstermiņu vērtības izmaiņu, nevis uz to, kas notiek ar viņu kopējo uzkrājumu, ja, kopā, teikt, detaļās pazūd tā lielā bildi. Ja, gribētos pievērst jūsu uzmanību, ja, šai te niansē, ja, teiksim, tam, kā mēs kā cilvēki, ja, teiksim, uztveram dažādus notikumus mūsu dzīvē, ja, tai skaitā izmaiņas finanšu tirgos. Ja, un reizēm ir jēga tā kā paiet soli atpakaļ, ja, un paskatīties drusku plašāk uz to, kā tad notikumi attīstās. Ja. Un ļoti labs piemērs tam ir tieši šis, ko jūs minēju, ja, ka kopējais uzkrājums otrajā pensiju līmenī veidojas no iemaksām plus investīciju rezultāti. Ja, tā tad neaizmirsties, un tās iemaksas notiek regulāri katru mēnesi. Var sakot, iedomājieties, nu, piemēram, tukša ūdens krātuve, ja, teiksim, kurā nāk iekšā divi avoti, ja, teiksim, viens ir tā stabilā strauma, proti iemaksas, ja, un tad ir otrs, ja, teiksim, kas ir investīcija rezultāts. Tas vienu gadu būs lielāka, ja, šī strauma, ja, teiksim, citu gadu mazāka, ja, bet kopā tas ūdens līmenis gadu no gada ceļās un nav pateicoties ietekmei no abiem. Ja. Un vislabāk tas ir redzams tiešām garos laika periodos. Ja. Ja mēs pārliek fokusējamies tikai uz īsiem laika periodiem, uz īstermiņu svārstībām, ja, teiksim, tad šī te lielā bilde reizēm pazūd. Ja. Gribējās pievērst uzmanību šim faktām. Un, tālāk... Jā, paldies Jānim. Un tad pārējot no otrā pensiju līmeņa, trešo pensiju līmeņa vārds ir Jolanta Jārāne, Komercbanka asociācijas privāto pensiju fondu komitejas ekspertē. Paldies, labrīt visiem. Jā, tad paturpinot tēmu par pensijām, pievērsīsimies pensiju trešiem līmenim un situācijai, kāda viņa ir bijusi. Un 2015. Gadā, ko mēs esam sasnieguši un ko mēs varam piedāvāt saviem noguldītājiem. Tad runājot par ienesīgumu, līdzīgi kā pensija otrajā līmenī, arī pensija trešais līmenis ir devis pozitīvu rezultātu saviem pensija trešā līmeņa dalībniekiem 2015. Gadā. Un gan sabalansētie, gan aktīvie pensija plāni ir uzrādījuši, es teiktu, labus, dažkārt pat ļoti labus investīciju rezultātus. Ja mēs lūkojamies uz vidējām likmēm, tad pagājušajā gadā tā bija 2,28%, ko mēs kopā sadarbībā ar līdzekļu pārvaldītājiem varējām nopelnīt saviem dalībniekiem. Ja mēs paskatāmies ilgākā laika periodā, par ko arī minēja Jānis, kas ir ļoti būtisks aspekts šajā uzkrājuma procesā, tad šis ienesīgums ir vēl lielāks. Proti, 5 gados tas ir 3,44% un 10 gados ļoti līdzīgs. Un šeit tiešām ir jāpievērš uzmanību šim ilgtermiņam termiņa uzkrāšanas, teiksim tā, tradīcijas attīstīšanai, jo īsts termiņš noteikti nav tas, pēc kura vērtēt šo līdzekļu pārvaldītāju un viņa profesionalitāti reaģēt uz attiecīgām tirgus situācijām. Tāpēc 10 gadi, iespējams, ka kopš darbības sākuma katra pensija plāna, tas varētu būt tas kriterijs, pēc kā arī vērtēt šos investīciju rezultātus. Ja mēs paskatāmies uz to atšķirību, gribu nedaudz vēl pakavēties pie sabalansēto un aktīvo pensiju plānu ienesīgumiem pagājušajā gadā, tad redzam, ka šie aktīvie pensiju plāni ir uzrādījuši būtiski lielāku investīciju rezultātu nekā sabalansētie, kas ir skaidrojams ar to, ka lielāka daļa šīs naudas tika ieguldīta riskantākos ieguldījumu veidos, visbiežāk akcijās. Par aktīviem. Kas ir noticis ar aktīviem 2015. Gadā kopumā? Pensiju trešo līmeņu dalībnieku aktīvi ir palielinājušies par 18%, kas ir ārkārtīgi apsveicams rezultāts.
kopā šajā trešajā pensija līmenī nozarē ir uzkrāta 330 miljonu eiro. Un, ja sīkāk vērtējam, kurš tad šo lielāko pieaugumu ir iedevis, tad viennozīmīgi tie ir individuālo dalības līgumu dalībnieki, tātad privātpersonas, jo salīdzinājumā ar uzņēmumu iemaksām privātpersonu pieaugums ir ievērojami lielāks. Un arī iemaksas kopumā no privātpersonām šajos pensiju trešā līmeņa uzkrājumos ir ievērojami lielāks. Proti, 15. Gadā kopā tie bija gan uzņēmumu, gan individuālo dalības līgumu kontos ieskaitīt 67 miljonu eiro. Un izmaksas, protams, arī tiek veiktas pensiju trešajā līmenī, jo kāds no dalībniekiem sasniedz likumā noteikto vecumu, kad var saņemt šo pensiju. Tāpat arī mantojuma kārtībā veiktas izmaksas un kopā pagājušajā gadā tika izmaksāta 22 miljoni eiro. Un kas ir būtiski un kas priecē, tad kopumā nozarē pensiju plānu pārvaldītāji ir spējuši nopelnīt mūsu dalībniekiem nedaudz vairāk kā 4,5 miljonus eiro. Tātad līdzīgi arī kā otrajā pensiju līmenī, ja, tad šis uzkrājums veidojās ne tikai no katras konkrētās personas privātajām brīvprātīgajām iemaksām pensiju trešajā līmenī, bet nenoliedzam arī no investīciju rezultāta, tātad līdzekļu pārvaldītāja profesionalitātes. Iepriecina arī dzen fakts, ka vidējas uzkrājums uz katru dalībnieku ir palielinājies salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu par aptuveni 8%, un uz 15. Gada beigām tas bija nepilni 1300 eiro uz vienu dalībnieku. Ja mēs pārējām tālāk pie ieguldījumiem un šīs ieguldījumu struktūras, tad atšķirībā no otrā pensiju līmeņa, trešajā pensiju līmenī šī struktūra nav tik būtiski mainījusies, ir nelielas izmaiņas, ir samazinājies ieguldījums akcijās par 2% punktiem un palielinājies ieguldījums vai, teiksim, uzkrājums naudas līdzekļos, kas arī skaidrojams ir ar līdzekļu pārvaldītāju vēlmi nogaidīt vai novērot situāciju, jo jā, no pagājušā gada investīciju dzīve un tirgus bija samērā sarežģīts un tiešām vajadzēja ļoti sekot līdzi gan ieguldītājiem, gan, protams, arī līdzekļu pārvaldītājiem, kur šo naudu izvietot un kam uzticēt. Vēl joprojām 90% no visiem mūsu pensiju trešā līmeņa ieguldījumiem tiek uzkrāti eiro valūtā, kas ir pozitīvi. Mēs nevēlamies pakļaut mūsu dalībnieku uzkrājumus valūtas riskam, līdz ar to 90% tas ir labs rādītājs, un mēs šos uzkrājumus veidojam tieši eiro valūtā. Par reģioniem arī būtiskas izmaiņas pagājušajā gadā nav notikušas, izņemot varbūt tādas spilgtākās, ir kopumā Eiropā samazinājies ieguldījumu īpatsvars par 4% punktiem, un Latvijā šis ieguldījumu īpatsvars ir palicis nemainīgs, praktiski tāds pats kā 2014. Gadā. Ar tādu pašu spēku un enerģiju turpinam atbalstīt Latvijas tautsaimniecību. Runājot tālāk par pensiju trešā līmeņa klienta portretu vai par šo dalībnieku nedaudz sīkāk, tad vispārīgai informācijai kopumā šobrīd pensiju trešajā līmenī ir 255 tūkstoši dalībnieki. Tas, diemžēl, ir tikai 20% no pensiju otrā līmeņa sistēmas dalībnieku skaita. Un mūsu, nu, teiksim, ekspertu nozares mērķis, protams, ir šo dalībnieku skaitu palielināt, vairot, izglītojot Latvijas iedzīvotājus par šī trešā pensiju līmeņa nepieciešamību tādām kvalitatīvām atbilstošām vecumdienām. Nu, lūk, tad kā ir izmainījies šis dalībnieku skaits, varbūt sīkāk nerunāsim, bet kopumā tā proporcija ir diezgan redzama atšķirība. Ja? Tad 78% no visiem dalībniekiem ir privātpersonas un salīdzinoši neliela daļa ir tikai uzņēmumu darbinieki, par kuriem darba devēji veic iemaksas pensiju trešajā līmenī. Individuālajās iemaksās tātad fiziskās personas kopumā ir veikušas pagājušajā gadā nedaudz vairāk, mazāk kā 60 miljonus eiro, kas ir
ievērojami lielāks apjoms kā pagājušajā gadā, kā 2014. Gadā, tātad pat trešdaļa vairāk. Savukārt darba devēju veiktās iemaksas faktiski ir palikušas tādā pašā līmenī kā 2014. Gadā. Nu, šeit ir jāsaka diemžēl, jo nu, neskatoties uz nozares pūliņiem izglītot sabiedrību, mēs redzam, ka darba devēja izpratne par to, kā varētu motivēt vai stimulēt darbinieku, kā veidot viņa atalgojumu vai bonusu grozu, nu īsti neraugās vēl pensiju trešā līmeņa virzienā tik ļoti, cik mēs to gribētu. Ja? Tad, diemžēl, tikai 10 miljonu eiro ir nauda, ko ir iemaksājuši darba devēji saviem dalībniekiem pensiju trešā līmeņa uzkrājumos. Vēl viena netik iepriecinoša ziņa ir mūsu vidējā nozares klienta vecums, kurš ir palielinājies un šobrīd tas ir 47 gadi. Nu, arī sīkāk aprakstā par to ir rakstīts, bet nu, tā galvenā doma noteikti ir tā, ka, diemžēl, jauni dalībnieki neiesaistās tik aktīvi pensiju trešajā līmenī, kā to būtu nepieciešams darīt, pretstatā daudzām citām Eiropas valstīm, kur nu, šī domāšana ir nu, daudz lojālāka privātajiem uzkrājumiem. Un jā, nu, tad mūsu klients tikai sasniedzot ļoti nopietnu vecumu sāk aizdomāties par to, kas notiks ar viņa pensiju, viņa uzkrājumiem, tad, kad viņš vairs nebūs salgots darbinieks. Un, nu, diemžēl 47 gadi ir nu, samērā liels vecums, un tas varētu teikt jau ir gandrīz par vēlu, lai sāktu veidot sev pietiekamu uzkrājumu tādām adekvātām vecumdienām. Un lai varētu dzīvot tā, kā sirds vēlās, nevis tā, kā apstākļi spiež. Kam tad pensiju trešā līmeņa dalībnieki veido uzkrājumus pensiju trešajā līmenī? Tas, protams, ir galvenais mērķis kvalitatīvu vecumdienu nodrošināšanai, bet priecē arī fakts, ka arvien populārāks kļūst šis instruments veidot uzkrājumu, paralēli izmantot pensiju trešā līmeņa uzkrājumu kā mantojuma instrumentu, jo jau neilgu laiku mēs varam piedāvāt saviem klientiem norādīt pensiju trešā līmeņa līgumā arī konkrētus mantiniekus, kas konkrētā klienta nāves gadījumā būs tiesīgi saņemt šo uzkrājumu. Tātad šis uzkrājums arī kā iepriekš tiks mantots, bet šoreiz jau konkrēto norādīto personu labā. Mēs esam pagājušajā gadā vairāk kārt ne tikai runājuši, bet arī darījuši par to, kā izglītot sabiedrību un stimulēt, veicināt šo uzkrāšanas kultūru pensiju trešajā līmenī. Esam kopā ar ekspertiem, ar līdzekļu pārvaldītājiem izveidojuši izglītojošu materiālu, kurš arī ir pieejams elektroniski, var ik viens noskatīties cilvēks ar neierobežotu atbildību. Tātad mēs stāstam sabiedrībai par to, ka pirmie pensiju divi līmeņi nav pietiekoši, lai parūpētos par sevi. Un ar ko vēl 15. 16. Gads ir būtisks? 2015. Gads bija, nu, teiksim tā, ne tikai investīciju ziņā interesants, bet tas nesa arī, nu, 16. Gadu ar būtiskiem, nu, teiksim tādiem, no jubilejas varētu teikt tā gadskārtas notikumiem, jo 2016. Gadā šogad paiet 20 gadi kopš tiek veidota vai ir sākta veidot šī pensiju trīs līmeņu schēma vai reforma Latvijā. Un tie bija pirmie aizsākumi 1996. Gadā, kad sākās pirmās runas un pirmās idejas par to, kā varētu izskatīties šī pensiju trīs līmeņu sistēma Latvijā. Un šogad paiet 15 gadi, kopš šī reforma ir pilnībā īstenota, iedarbināta un jau, teiksim, tā efektīvi strādā. Tā kā mums ir dubulti svētki vai dubultas jubilejas tieši 2016. Gadā. Nu, novēlu visiem neapstāties pie pirmajiem diviem līmeņiem un sekot līdz saviem uzkrājumiem un rūpēties par tiem. Paldies! Jā, paldies! Tas arī viss, ko mēs bijām ieplānojuši stāstīt plānotajā stāstu sadaļā, un tā ir laiks jautājumiem. Šeit jūs materiāls vienāds, ka pārējušajā gadā sapratājās to uzņēmumu skaits, kas iemaksā šajā trešajā līmenī,
saviem darbiniekiem. Vai jūs ir kāds skaidrs, kāpēc tā? Vai jūs uzņēmu šeit vairāk dārba, vai viņi izvēlas kaut kāds cits motivējuši līdzekļus? Tie, protams, tie iemesli var būt ļoti atšķirīgi un dažādi, bet nu, runājot ar uzņēmumiem, kas ir pārtraukuši veikt iemaksas, galvenais iemesls ir kaut kas ļoti individuāls, specifisks konkrētā uzņēmuma, varbūt finanšu problēmas, varbūt kāda reorganizācija vai apvienošanās, un tas nenozīmē to, ka šīs iemaksas tiek pārtrauktas vispār. Es drīzāk teiktu, ka tā ir pauze, jo lielākā daļa uzņēmumu izmanto šo iespēju, ko piedāvā pensiju trešais līmenis veikt iemaksas pensiju trešajā līmenī tad, kad ir iespējams, savukārt tad, kad ir kaut kādas, nu, teiksim, finanšu problēmas vai ir aktuālāki jautājumi, tad kādu laiku arī neveikt iemaksas. Nu, un attiecīgi pēc kādu laiku atkal atsākt. Pie otrā pensiju līmeņa arī pieaudzis naudas līdzīgi atlikums. Ir varbūt zarot mums depozītu līdzīgi un daudz kas cits, kas nestimulē šo ieguldīšanu, to jūs nesaskatāt, ka tādā ilgākā termiņā šī ieguldītās naudas atlikums pieaudzums arī tomēr nozīmē problēmas, tā skaitā nākotnes pensiju saņemtiem. Nu, nē, šis šāds solis, tas ir parasti taktisks, īsāk termiņa solis, ja, teiksim, redzot, ka situācija finanšu tirgos ir kļuvusi draudīgāka, ja, teiksim, līdzekļu pārvaldītāji tādā brīdī var teikt paņem daļu līdzekļu, tā teikt, atliek malā, ja, teiksim, līdz brīdim, kad viņi uzskata, ka ir, tagad ir īstais brīdis atkal, palielināt riska līmeni, ja? Un šie ir lēmumi, kas tiek pieņemti reizēm nedēļu, reizēm mēnešu vai ceturkšņu ietvaros. Ja? Tā kā šeit es neteiktu, ka te ir kaut kādi ilgtermiņa riski. Situācija finanšu tirgos gan arī šobrīd nav neko iedvesmojoši. Jā, nu, tas ir viens no iemesliem, kāpēc jau ceturtajā ceturksnī šis te skaidrās naudas apjoms palielinājās. Un otrs jautājums, es nezinu, vai ir jākopot dati asociētas līmeni, cik lielā mērā pensiju līmeņu pārvaldītāji ir iesaistījušies kvantitatīvās mīkstināšanas programmā, ja šajā Eiropas centrālās bankas programmā, kas faktiski piedāvā atpirkt valsts vērtspapīrus. Respektīvi, jūs tā pārdevējas, kas ir iesaistījušies? Es domāju, tas ir privāt tirgus mehānisms, protams, tajā brīdī, kad šādi te incentīvi bija un kad notika tad aptāvi, ka teiksim par to, vai teiksim parādzīmi turētāji būtu gatavi viņus pārdot, protams, ir jautājums, par cik mēs būtu gatavi pārdot, teiksim, bet otrs puses jautājums, par cik pircējs būtu gatavs viņus pirkt, un mēs tam pēc būtības izvērtējam, okay, ja mēs, piemēram, vienu aktīvu pārdodam, tad vai mēs varēsim kaut ko nopirkt vietā, ko mēs varēsim nopirkt vietā, vai mums ir, okay, būtu vajadzīgas kaut kādu brīdi naudu, mēs tad gribam samazināt riska līmeni. Tas ir, teiksim tā, vairāk standārta investīcija lēmums, kas ir attiecās uz jebkuru aktīvu pirkt, pārdot vai turēt. Jūs kā lielas pircējas apmierina šis te esošais piedāvājums iekšķirājumu vēstu? Jāsaka tā, mēs noteikti kā pensiju līdzekļu ieguldītāji, ja mēs noteikti esam sākuši mazāk skatīties uz valsts īstermiņu vērtspapīriem. Ja, tiešām, jo šeit likmes ir tik ļoti zemas, ja, ka viņas vienkārši ir nepiemērotas pensiju investīcijām. Ja, nāks skatīties uz garākiem termiņiem. Tāpat laikā, piemēram, uz gada beigām, vairāk kā 500 miljonu, proti vairāk kā pusmiljards eiro ir ieguldīti valsts parādzīmēs no visiem otrā līmeņa aktīviem. Jā, bet tā termiņa struktūra ir mainījusies, ja, teiksim, jaunas investīcijas varbūt ir gājušas garāk termiņa vērtspapīros. Okay, labi, paldies mums visiem un tiekamies nākošajā konferencē. Paldies. Paldies.